Re, viss ēters ir te! Ar lielām bažām jau no 2022. Gadu sagaidījuši Latvijas meža dienesta darbinieki. Iestādē tapusi jauna stratēģija un tuvākajos mēnešos iecerēts īstenot apjomīgas reformas. Un dienesta vadības skaidro, tas nepieciešams, lai iestāde kļūtu efektīvāka un mazinātos korupcijas riski. Turpretim mežziņi noraizējušies, ka pārmaiņu dēļ varētu ciest gan dienesta darbinieki, gan arī Latvijas meži. Un par to vairāk stāstē Ģirts Zvirbulis. Ar mērķi uzlabot valsts meža dienesta darbu, iestādes vadība iecerējusi apjomīgas struktūrālas reformas. Piemēram, katram mežzinim vairs nebūtu savs pastāvīgs uzraugāmais iecirknis jeb apgaita. Tie tiktu mainīti, lai mazinātu korupcijas riskus. Turklāt mežziņiem vairs nebūtu jāatdzēš meža ugunsgrēki, to darītu atsevišķa ugunsdzēsības pārvalde. Tiek arī pieļauta iespēja likvidēt reģionālās struktūra vienības virsmežniecības. Uzzinot par iecerētajām reformām, meža dienesta darbinieki izplatījuši aicinājumu šo reformu apturēt, jo tā esot sasteigta, nepārdomāta un apdraudot meža uzraudzības kārtību Latvijā. Atklāto vēstuli parakstījuši gandrīz 400 no 610 meža dienesta darbiniekiem. Darbiniekiem ir ļoti daudz neskaidrību, kas ar mums notiks tātad ar otro ceturksni. Jau no vasaras otrās puses mēs tiekam iepazīstināti ar iespējām, ka būs pārmaiņas mūsu struktūrā. Cilvēks uztrauc, kāda būs viņa darba pienākumi, kāda būs šīta struktūra, ja nav vairs virsmežniecības. Savukārt dienestu vadītāji uzskata, ka darbiniekiem gluži vienkārši nav pietiekami labi izskaidrota reformas būtība. Problēma ar stratēģijas izpratni ir lielā mērā komunikācijas problēma. Neesam tikuši galā ar stratēģijas nokomunicēšanu saviem darbiniekiem. Stašāna arī noraida bažas, ka iestādē būtu gaidāmas masveida atlēšanas. Dienesta jaunās stratēģijas un reformas izstrādi Stašāna uzticējusi savai kādreizējai priekšniecei no valsts vidas dienesta laikiem Ingai Koļegovai. Darbinieki atklātajā vēstulē pārmet, ka iepriekš sodītās Koļegovas pieņemšana darbā apdraud meža dienesta reputāciju. Stašāna tam nepiekrīt. Es neredzu šeit reputācijas riskus un nav runa par to, ka cilvēkam vienkārši tāpat maksā algu, ka viņš nestrādā. Inga strādā. Ingas pieredze ir, es jau minēju, ir liela un noderīga valsts pārvaldes iestādes vadītājam, ka atbalsts viņa ir vienkārši ekscelenta. Dienesta vadītāji gan nevarēja pateikt, cik liels būs ekonomiskais ieguvums reformas rezultātā un kā mainīsies darbinieku atalgojums. Neskatoties uz daudzajām neskaidrībām, iecerēts, ka reforma tiks īstenota jau tuvākajos mēnešos, un šī gada 2. Ceturksnī meža dienests sāks strādāt jaunajā kārtībā. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.